14. līdz 16. Un kā Mūzes paaugstinājis čūsku tūkstnesī, tāpat jātop paaugstinātam cilvēka dēlam, lai viens, kas tic, viņā iegūtu mūžīgo dzīvību. Un jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējis, ka viņš devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Kungs, Dievs, mēs Tev pateicamies par Tavu mīlestību, ko Tas atklājas Jēzu Kristu. Paldies Tev, Dievs, ka Tu esi nācis pie mums, ienācis šai pasaulē, jau mīlēdams mūs, un ka šī ir tas mīlestības pierādījums, Jēzus Kristus, Tavs dēls, kad ir nomiris pie krusta un augšām cēlies, paaugstināts pie krusta un tagad paaugstināts godībā, un tikai pateicoties Jēzum, uzticoties viņam, mēs varam iemantot mūžīgo dzīvību. Paldies, Dievs, par šo labo vēsti mums. Lūdzam svētī šo laiku, ka Tavu vārdu, šīs pārdomas, ka tās mūs stiprina, iedrošina un ka varbūt pamāca kādas lietas vai kaut ko tiešām liek mainīt vai kaut kas pamudina, kaut ko uzsākt. Dievs svētais gars, lūdzam, Dievs svētīs savu vārdu mūsu vidū. Jēzus vārdā, āmen. Amen. Jā, sēdieties, lūdzu. Jā, šajā dienā mēs pārdomāsim šo 3. nodaļas, šos pantus no 1. līdz pat 21. Ik pa laikam pieminēšu kādu pantu, jo lasījumā šodien izlasījām visu. Un, protams, tāds centrālais, tāds varētu teikt, šis pants ir šis 3.16. Es domāju, ka droši vien, ka daudzi no jums no galvas droši vien, ka zina šo pantu, ka ir tādi teikuši, ka šeit ir tāds visa evaņģēlija tāds kopsavilkums, ka ja pat jaunā derība būtu tikai gandrīz vai šis pants jaunajā derībā, tad mēs to pašu galveno zinātu, ka Dievs ir mīlējis, sūtījis savu dēlu, lai mēs nepazustu, bet tie, kas tic Jēzum, iegūtu mūžīgo dzīvību. Tur būtībā ir viss pats galvenais pateikts. Un, protams, ka mums ir jādomā, arī šodien ieskatīsimies tad vairāk, tad atkal dziļāk, ko tad šī ticība, kas tad viņai ir jāizdara mūsos, jo šeit būs runa gan par šo jaunpiedzimšanu no augšienes, un kā tas var notikt, padomāsim par šo sarunu ar Nikodēmu un arī par šo simbolu, par šo stāstu no Mūzes grāmatas, kad tautai lika šo varu čūsku, Mūze mums būtu uztaisīts un tad paskatīties, un viņi tika dziedināti. Pārdomāsim, cik tas ir nozīmīgi mums, ticība Jēzum, un pārdomāsim arī varbūt pat mūsu tādu dzīves ceļu, kurā brīdī mēs esam piedzīvojuši šo piedzīvojumu, kā esam piedzimuši no augšas. Varbūt droši vien, ka kāda atcerās, diez vai kāds no jums atcerās, kā jūs esat piedzimuši tieši fiziski nākuši šeit pasaulē, vai ir kāds atcerās, varbūt? Diezin vai. Varbūt droši vien, ka kādam ir tādas mazas fotogrāfijas, varbūt, ka jūs kaut kad nesen vai kāds pirmais mēnesītis vai kā, vismaz agrāk bija tā, ka visi bija ietīti tādos auciņos, un tur vismaz man kāda bildīta albumā ir, ka tur sejiņi mazliet rec, un tur viss ir tāds ietīts mazliet bērniņš, šī fiziskā piedzimšana, tas ir Dieva brīnums, un tā ir Dieva dzīvības tiešām tāda dāvana, bet runāsim arī par šo piedzimšanu otrais, jo izrādās, ka ir jāpiedzimst otrais cilvēkam, ka savā ziņā pat varētu salīdzināt tā, ka tādēļ, ka ir pasaulē, caur Ievu un Ādamu ienāca šis grēks, šī grēka salauztība, šis nāves lasts, ka būtībā cilvēks piedzimstot, viņš fiziski ir dzīvs, par to mēs esam priecīgi un pateicīgi, bet šī garīgā piedzimšana vēl kaut kur ir procesā, tad šodien mēs padomāsim, tad kā cilvēks piedzimst no augšas un arī, mēģināsim atcerēties savu laiku. Varbūt, ka kāds atcerās spilgti kādu dienu, kad varbūt nožēlojāt savus grēkus un uzticējāt savu dzīvi Jēzum. Varbūt kādam tas ir tāds process, reizēm ir tā, ka tādu konkrētu dienu tā nevar pateikt, bet zinu, ka Dieva gars tur strādāja un tur bija varbūt kaut kāds posms, varbūt tā bija kāda nometne vai kāds ar kādiem dievkalpojumiem, Dieva vārdu lasījumiem vai kā Dievs ir uzrunājis. Un
kā tās pārmaiņas ir sākušās. Reizēm mēs to tā nevaram precīzi pateikt arī. Jā, un par Jāņa evaņģēliju domājot, ka šī ticība Jēzum ir ļoti, ļoti uzsvērta, ka Jāņa evaņģēlijā par ticību runā gandrīz vai 100 reizes, ja, ka ticība pieminēta. Ja, tas nozīmē, ka ticība Jēzum ir Jāņa evaņģēlijā viens no tādiem svarīgākajiem vārdiem, un vēl svarīgāks īstenībā ir Jēzus Kristus, ja, Dieva dēls, ja Jēzus Kristus, viņš ir pieminēts apmēram 170 reizes Jāņa evaņģēlijā. Ja, un tas iet ļoti labi kopā arī, kā droši vien arī daudz esat lasījuši šo pantu, ka Jāņa evaņģēlijā 20. un 30. 31. ir varētu pateikt tāds nolūks Jāņa evaņģēlijām, kāpēc tad tas ir rakstīts. Ja Jānis saka Jāņa evaņģēlijā 20, 30, 31, vēl daudz citu zīmju Jēzus darīja savu mācekļu priekšā, kas nav aprakstītas šī grāmatā, bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu. Ja, lai jūs, atkal šis vārdiņš, lai jūs ticētu, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls, ja, Jēzus Kristus, ja, ticētu. Un lai jūs pie ticības nākuši, dzīvību iegūtu viņa vārdā. Ja, tad tas ir Jānis, kāpēc visu šo ir pierakstījis, arī šo 3. nodaļu. Šī 3. nodaļa ļoti labi saskan tieši ar šo, varētu teikt, šo Jāņa evaņģēliju, to galveno, to uzstādījumu, to mērķi. Ja, jo te arī tiek runāts par ticību, par Jēzu Kristu un par mūžīgās dzīvības iegūšanu, ja, ko Jāņa 3.16 lasījām. Un sākumā tad, pārdomāsim tā, iziesim tā, tādiem visus, es tagad pants vēl precīzi visu atkal nelasīšu no jauna, bet tādus tos notikumus atskatīsimies, kas tad notiek tajā 3. nodaļā. Un sākumā ir saruna ar Nikodēmu, ja, varētu teikt, ko tad pārdomāsim, ko nozīmē tas piedzimt no augšienes. Tur nāca Jēzus nāca runāties farizejs, ja, Nikodēms, valdības vīrs, runāties ar Jēzu naktī. Farizeji bija tajā laikā tādi īpaši nodalīti cilvēki, tāda cilvēku brālība. Papētīju, ka viņi ir bijuši tajā laikā, Jēzus laikā ap 6000 cilvēku, tie farizeji, ja. Bet iesākās ar ļoti labām domām, kā dzīvot šķīstu dzīvi, un tad farizējs arī nozīmē nodalīts, ja, nodalītie, tādi atdalītie, jo viņi bija tādi īpaši Izraēla tautā, vīri, kas meklēja tādu, tādu Dieva gribu, Dieva svētumu, lasīja, pētīja bauslību, bet tā problēma sākās, kad viņi sāka daudz šos papildus skaidrojumus rakstīt, un tur grāmatas, man liekas, vēl tur sarakstījuši, un noteikumus par sabatu un par visu, un beigās viņi aizgāja tādā legālismā, tādā matu skaldīšanā varbūt, un tad līdz ar to tas varbūt mēs dzirdot vārdu farizejs, liekas, viņi jau tur tie tādi, ko arī evaņģēlija atklāja, ka viņi bija bieži tādi šie liekuļi, un ka viņi un arī īstenībā viņi Jēzu nepieņēma. Un tad šeit viens no vīriem, ja, no farizejs, ja, nāk pie Jēzus. Ja. Un viņš bija arī valdības vīrs, ja, tas bija sinedrija loceklis, viņi bija atkal tādi īpaši 70 vīri, kas bija kopā nāca un lēma, ja, par dažādiem procesiem, ja, iztiesāja kaut kādas lietas. Un tad šis vīrs bija tāds ar lielu, augstu statusu, ar lielu ietekmi sabiedrībā, bagāts, turīgs vīrs, nāk pie Jēzus. Kāpēc viņš nāca naktī, tur arī konkrēti nav pateikts, mēs varam arī tādus, savā ziņā tādus minējumus izteikt, ka iespējams, ka tā bija. Pirmais, ko parasti arī kādi teologi skaidro, pirmais, kas tiek minēts, un es domāju, kas arī mums nāk prātā, kāpēc naktī, ka viņam visticamāk bija tāda piesardzība un varbūt pat bail bija, ka viņš farizējs ar tādu, augstu ietekmi, nezinu, mūsdienās varētu salīdzināt ar varbūt kāds valdības vīrs, jā, kurš arī ir ticīgs un tā nāks pie Jēzus, kuru daudzi viņu tur tā kā nepieņem un tā. Iespējams, ka viņam bija bail varbūt no citiem cilvēkiem un gāja tiešām naktī un sarunāties, bet tāpat laikā vēl varbūt arī, ka viņš bija bezgalā aizņemts, vai arī Jēzus bija aizņemts, varbūt viņš pats bija aizņemts, jo farizeji tiešām bija aizņemti cilvēki, viņi daudz strādāja. Un tad ir vēl viens iemesls, kas arī varētu būt, jo rabīni
Izraēlas šie mācītāji apgalvoja, ka naktī ir vislabākais laiks bauslības lasīšanai, studēšanai. Ka viss ir norimies, viss ir mierīgi, un tad viņi var nodoties lasīšanai, Dieva vārdu pētīšanai. Iespējams, arī tas bija kaut kādā ziņā, ka viņš gribēja atrast mierīgu laiku un aizgāja naktī uz šo sarunu par Jēzu. Un vispirms tad pienāk pie Jēzus, tad atrod Jēzu Nikodēms, un tad viņš saka, ka skolotāji, ka tu esi tāds, viņš saka, ka tu esi tāds, tādas zīmes var darīt tikai, ja arī viņu ir Dievs. Savā ziņā viņš teica skolot, tas nozīmē skolotāji. Ļoti bieži arī mūsdienās varbūt Jēzus uzskata tikai par skolotāju vai par labu cilvēku. Ja? Būtībā viņš šeit nesaka, Dieva, tu laikam esi Dieva glābējs, Mesijai, vai kā mēs pirmajā evaņģēlijā redzējām, kā Jēzus tiek nosaukts, Mesija, Kristus, Dieva dēls. Bet šis Nikodēms saka, skolotāji. Un tad viņš, šis jautājums, ka tu dari daudz brīnums. Ja? Bet Jēzus patiesībā neatbild tieši uz to jautājumu, un viņš neko arī nesaka. Nesaka viņš uzreiz, paldies, ka tu mani sauc par skolotāju. Ja? Bet viņš vienkārši saka, uzreiz pievērš galvenai tādai domai, tad šo uzmanību viņš saka 3. pantā, patiesi es tev saku, ja cilvēks nepiedzimst no augšienes, neredzēt tam Dieva valstības. Būtībā viņš uzreiz viņš saka, ka cilvēkam ir jāķerās pie iekšējās dzīves, pie sirds pārmaiņām. Jo viņš arī redzēja, farizējs, viņš redzēja arī Nikodēmu, cik viņiem svarīgi šie ārējie likumi un līdz ar to tad, un viņš saka, šīs piedzimt no augšienes, būtībā arī to varēja dažādi tulko, dažādi varbūt saprast, un arī Nikodēms varbūt to uztvēra vienā veidā, piemēram, viens veids ir tās pilnīgas radikālas izmaiņas, to var tulkot, piedzimt no augšienes. Tad ir vēl viena izpratne, ka piedzimt no jauna, otro reizi piedzimt, burtiski piedzimt. Un tad ir tāds trešais, kas kopā savēlk piedzimt no augšienes, tas ir piedzimt no Dieva atkal no jauna. Un visticamāk, Nikodēms saprata to otro, tādēļ arī viņš pēc tam saka, kā tad es vecs būdams, tagad varu atkal piedzimt, kas tam atkal jāatgriežās mātes miesās, viņš būtībā tā vairāk to satvēra. Bet šī piedzimšanas no augšas, to varētu tā aprakstīt tā, ka piedzimt no augšienes nozīmē radikālas izmaiņas cilvēka dzīvē, ka viņam tiešām cilvēka dzīvē sāk kaut kas reāli mainīties, un ko var salīdzināt ar jaunu piedzimšanu, un ka tas nav atkarīgs tikai no mūsu cilvēku pūlēm, cenšanās, bet tā ir tāda Dieva žēlstības darbs, kad cilvēks piesauc, atver savu sirdi, un Dieva gars sāk darīt savu darbu, un tās ir kaut kas mainās. Jo reizēm ir tā šķiet, ka cilvēki saka, es esmu noticējis Dievam un kaut kur varbūt kādu pat lūkšanu kādā pasaukumā noskaitījis, bet izmaiņas nekādas nenotiek. Tad tur ir rūpīgi jāskatās, kāpēc, kas notiek, vai tik tiešām šī piedzimšana no augšas ir notikusi, vai tas ir varbūt tikai tāda formāla, varbūt lūkšanas noskaitīšana. Un šis jēdziens arī par piedzimšanu no augšienes arī patiesībā bija pazīstams gan vecajā derībā, jaunajā derībā. Vecajā derībā tās bija, kad pagāni ienāca jūdeismā, tur arī savā ziņā tika pielietots arī šis piedzimt no jauna, viņi ienāca caur lūkšanu, caur upurēšanu, un arī tajā laikā bija tāds ūdens, tāda kristība, ka pagāns ienāca šajā jūdeismā. Tā kā līdz ar to vecajā derībā un arī farizēji zināja šo jēdzienu piedzimt no augšienes. Arī grieķu pasaulē zināja šo, jo tas bija saistīts ar tādām misticismu, tādām reliģisko prakšu, tādām domām, idejām, jo arī mūsdienās tas ik pa laikam to var redzēt un kad kaut kāda notiek garīga mistiska savienošanās un cilvēks kļūst par kaut ko citu jaunu, un tās ir, es domāju, tās kājas augu grieķu visādās mitoloģijās un misticisma reliģijās.
Līdz ar to arī grieķiem bija zināms, un arī jaunajā derībā, protams, mēs zinām, ļoti bieži ir lietots, ka piemēram, efeziešiem ir runāts, ka mēs bijām miruši, tad mēs esam darīti dzīvi, ka Dievs mūs ir atdzemdinājis, apostols Pēters daudz par to runā. Tad mēs esam nosaukti par jauniem radījumiem Kristū. Tad šī atzimšana no jauna ir daudz, kur tiek runāts arī jaunajā derībā. Un savukārt par mūsdienām, ko mūsdienu kristietība saka, te arī ir, es reizēm var redzēt un piedzīvot dažādas varbūt izpratnes par to, ko tad nozīmē piedzimt no augšas. Reizēm tiek uzsvars likts uz kaut kādu konkrētu piedzīvojumu vai kaut kādām baigām sajūtām, vai reizēm arī ir tā, ka esmu pat dzirdējis kādus stāstus, ka kāds runā, viņš bija varbūt pat ticīgs visu mūžu, un viņš bija kalpojis kādā draudzē, un tad viņš nokļūst kādā īpaši kaut kādā vai harizmātiskā ievirzienā vai kaut kur, un tad viņš saka, un tad es piedzimu no augšas. Šķiet, tā nav pareiza, es ticu, ka tā nav pareiza izpratne, ka piedzimt no augšas sākās tad, kad notic un nožēlo grēkus un ka tik tiešām ka tev sāk dzīve mainīties. Nevis, ka tiek piedzīvots kaut kādas pārdabiskas, varbūt pat sajūtas. Es ticu, ka var būt tādi tādi pieskārieni, tādi atkal no jauna tādi piepildījumi. Man liekas, ļoti labi par to runā arī profesors Ilmārs Hiršs grāmatā arī par gara spēkā, par šiem piepildījumiem, ka reizēm, man liekas, cilvēki varbūt pat sajauc, ka ir kaut kā dzīvē, tu esi ticējis, gājis šo dzīves ceļu, varbūt tie posmi ir bijuši visādi, bet no grēkiem, tā kā esmu atgriezies, un kādreiz varbūt kaut kur paklūpi vai kā, jo mēs zinām, kaut kas nav vienmēr ideāli, kaut kas sanāk ne tā, bet tas nenozīmē, ka neesi piedzimis no augšas, ka reizēm šīs mācības uzsver, varbūt pat ir kāds mācības, ja tu, piemēram, kaut kāda gara dāvana nav saņemta, vai esmu dzirdējis pat tā, ja tu nerunā mēlēs, tad tu neesi piedzimis no augšas un tā tālāk, to mēs redzam. Patiesībā pēc šeit mēs, ja skatītos šo raksturvietu, mēs skaidri redzam, ka tas par to neiet runa, Var būt dažādas gara pieskārieni, gara tāda uzrunāšana, varbūt kaut kāds piepildījums, bet tā piedzimšana no augšas notiek tad, kad tu patiesi notici Jēzum un kad tu tev sākās, kad Dieva gars tevi maina, kad sāk mainīties tavu dzīve. Es domāju, ka tur ir tas nevis kādās lietās vai un arī tur karaugam jāparādās paklausība Dievam, ka mēs kļūstam par Dieva bērniem, tad ir tā tēva bērna attiecības, ka tur ir tuvība ar Dievu, un ka tas viss norāda, mēs piedzimstam no augšas. Tad varam pārdomāt, kā mums ir, kā mūsu dzīves ceļā ir gājis, un vai mums ir šī pārliecība, ka esmu noticējis Jēzum, kristījies, esmu draudzē, un tad arī nav ko šaubīties, jo citreiz, ka vēlns arī nāk ar šaubām, tur nav viss labi, vai kaut kur varbūt nejauši kaut ko izdarīja, vai kaut ko nepareizi. Protams, tā miesas vecā dzīve kaut kur liek manīt, bet man nožēlojam, ejam, pieaugam, novelkam tās vecās drēbes un tiecamies uz Kristu. Un man liekas, tad to vajag to pārliecību tā iegūt un stiprināt, un tāpat laikā arī pārbaudīt. Protams, ir arī pieļauju, ka ir arī cilvēki ļoti daudz, kā jau es arī minēju, ka varbūt formāli kaut kur pateikuši kādu lūkšanu vai tā kā it kā noticējuši, bet nekāds izmaiņas nav. To varētu pat teikt otrās nodaļas beigās. Te ir tāda interesanta doma, ka Jēzus bija darījis daudz brīnumus Jeruzālēmē, tad pašās beigās otrās nodaļas 23. 24. pants. Jeruzālēmē esot, tad Paskā svētkos, daudzi sāka ticēt viņa vārdam, tur ir teikts, daudzi sāka ticēt Jēzus vārdam, redzēdami zīmes, ko viņš darīja. Tā, viņi sāka ticēt tādēļ, ka viņš darīja daudz zīmes un brīnumus. Bet kas 24. interesanti vārdi teikts, bet Jēzus pats viņiem neusticējās, tāpēc, ka viņš visus pazina. Viņš pazina, ka tur īstenībā viņi tikai ir kā sacīt, šova dēļ, brīnumi notiek, es ticu, bet īstenībā viņš pat neusticējās. Savā ziņā tas vārdiņš, grieķu valodā ticība, uzticēšanās ir būtībā tas pats, varētu teikt,
tur kāds bariņš ticēja Jēzum, bet Jēzus neticēja viņiem. Tā varētu sanākt. Ja, līdz ar to ir arī, protams, ka vienmēr sevi jāpārbauda, un arī tie, kas jaunie atnāk un atgriežās, protams, ka runāt, vai tiešām tu esi šo jaunpiedzimšanu piedzīvojis, vai tu piedzīvo, kā Dieva gars tevī maina to, un ja nekas dzīvē nemainās, tad tik tiešām ir jautājums, kas tad tur notika, varbūt tajā vai lūkšanā, vai tad, kad tu varbūt noticēji un tā. Un tad Jēzus tālāk runā atkal par tādām, arī par šīm gara lietām un salīdzina 8. pantā, 3. nodaļa 8. pants, Vējš pūš, kur gribēdams, un tu dzirdi viņu pūšam, bet nezini, no kurienes viņš nāk un kur viņš iet. Un tāpat ir ar vienu, kas piedzimis no gara. Nikodēms atbild, kā tad tas var notikt. Ja? Šeit Jēzus salīdzina šo garu, varētu teikt tāds, ka Dieva gars ir, Dieva gara darbs, viņš būs redzams, bet nevienmēr būs konkrēti saprotams, varbūt pat izskaidrojams. Ja? Tas ir, viņš salīdzina Dieva gara darbu kā ar vēju, ja? Jo vēja pūsma šeit ienāktu, mēs atvērtu logu šobrīd, mēs sajustu vēja pūsmu, ja? Bet mēs neredzētu šo vēju. Ja? Un tāpat arī kaut kur arī šeit viņš saka, jā, tāpat arī ar šo, kas, tas pats, kas ir piedzimis no gara, ka gars ir pieskāries, un ka nevienmēr tu varēs skaidri, varbūt tu pateikt tā vai ne, bet tur ir vienkārši izmaiņas sāk notikt, tās pazīmes, ka pēkšņi, varbūt droši vien, ka kāds no jums ir piedzīvojis, vai esat dzirdējuši liecības, kāds cilvēks, piemēram, vīrs un sieva neticīgi, pēkšņi viens no pusītēm, piemēram, vīrs atgriežās un pēkšņi izmainās cilvēka dzīve, un tad sieva nesaprot, kas te notiek, kas ar viņu notiek. Jā. Sākumā varbūt ir pat kaut kādi konflikti vai nesapratne, bet beigās, ja tas tiešām šīs izmaiņas ir, ja tur nāk šī mīlestība un Dieva tāds Dieva gara augurs parādās, tad es domāju, ka ļoti bieži arī tad otra pusīte ierauga un arī sāk ticēt un meklēt, un kas tas bija, kas tevi tik ļoti izmainīja. Bet nevienmēr tur varēsim precīzi izskaidrot. Tas ir tāpēc, kā arī daudzām lietām, praktiskām lietām dzīvē, kaut vai varbūt kāds no jums ir liels, nezinu, kāds fiziķis vai kāds zinātnieks, bet, piemēram, mēs līdz galam tāpat nesaprotu, kā internets strādā, kā radio, kā televizors, kaut ko jau tur varam mēģināt skaidrot, bet tieši kā tur tas notiek, jā. Vai kaut vai daudz varbūt ar mašīnu braucam, arī, protams, ir tā, kaut kāda varbūt tā, kas tur, ko tur iedod, bet tāpat daudz, ko mēs reāli nesaprotam, bet mēs braucam. Un es domāju, ka nevienmēr arī šīs gara lietas mēs pilnībā varēsim precīzi izskaidrot, bet, ja mēs redzam izmaiņas cilvēka dzīvē, tad tas būs kā zīme, ka tur Dieva gars darbojas. Un arī reizēm mēs kā kristieši kļūstam tādi lieli eksperti un varbūt pat reizēm kā tādi ar farizēju tādu domu, kā varbūt arī, kā es teicu, farizējiem arī bija laba doma sākumā, bet viņi aizgāja tādās tik smalkās tur detaļās visu lietu izprast, visu to un visu izskaidrot, bet kļūstam tādi lieli eksperti, bet kā lai mēs izskaidrojam, varētu teikt, neizskaidrojam no Dievu, ja? Protams, mēs varam par to runāt, apbrīnot, mācīties, lasīt Dieva vārdu, bet mēs tāpatās, visu precīzi, nevarēsim, kamēr mēs šeit, es domāju, miesās zemes, mēs tā nevarēsim pateikt, tagad tā vienīgā draudze vai vienīgā konfesija, kas pilnībā viss sapratusi, es domāju, nekad, tam kaut kādā ziņā šī nepilnība mūsos tāpatās vienmēr būs, un protams, mums ir jābūt tādiem stipriem, tādām mācībām, mums ir kaut kāds, ja konkrēti maldi vai kāds maldu mācības ir, protams, mums ir jāskatās Dieva vārdā, bet tāpat laikā reizēm arī mums ir tā, ka mēs, ja kaut ko bišķi nesaprotam, vai tas brālis māsa kaut ko savādāk, un ja nav tas tā, kā es tieši esmu piedzīvojis, tad ļoti bieži iezolkās kaut kāda kritika un tāda, kā te viņš tur tā, ja? Es arī, savā tādā dzīves ceļā arī bieži mācos, varbūt reizēm
reizēm tas ir grūti, jā, nu, pieņemt varbūt, jā, kādu brāli māsu no citas konfesijas, jā, viņam tur savādāk, viņam tā, bet, nu, labi, es mēģinu saprast, jā, varbūt nevisam piekrītu, bet mācīties arī viņu mīlēt un svētīt un viņam palīdzēt, nevis uzreiz kaut kā norobežoties un tā, nu, ka reizēm mums tā tendence cilvēkiem ir tā, nu, ja tu neesi tieši tā kā ar mani, tieši ar to manu, to tiešu atziņu, tad jau es tur ar tā, bet tādēļ, lai Dieva gars arī tā, nu, jā, mūs māca un veido, un ka mēs, jā, kā es teicu, esam tādā teoloģijā stipri un augam, veidojamies, bet tāpat laikā arī ne visu mēs spēsim izskaidrot, ne visu mēs varēsim saprast tieši ar tādu mūsu cilvēcisko prātu. Un tālāk skatīsim, jā, tad mazliet pieskarsimies 14. 15. pantam, jā, tad, kad šī saruna ir jau tā kā uz noslēgumu iet, jā, kad Jēzus ir pateicis, jā, kad kā tad piedzimt un ka ir jāpiedzimst ir no augšas un ka šīs izmaiņas cilvēka dzīvē un ka jāsāk ar cilvēku iekšējo dzīvi, nevis tur ar ārējiem kādiem likumiem un tur formām. Un tad viņš turpina, un tāpat kā Mūzes paaugstinājuši šos tuksnesī, tāpat jāto paaugstināt un cilvēka dēlam, lai viens, kas tic, viņā iegūtu mūžīgo dzīvību. Ja, tad šeit piemin šo notikumu no Izraēla tautas, kad Izraēla tauta klejoja pa tuksnesi, ja, tad Dievs izved no Ēģiptes, par viņiem gādāja, rūpējās un deva arī šo mannu no debesīm, un tad bija kāds laiks, kad viņi sāka kurnēt, kad viņiem saka, viņi pat teica vispār, kāpēc mēs vispār izgājām, kāpēc te mūsu Dievs, ja, nu kāpēc Mūzes tur vispār mūs izveda, viņi sāka tur kurnēt. Un redzot to, Dievs sūtīja tūkstnesī indīgas čūskas, ja, kuru kodienis bija nāvējošs. Ja, tas ir rakstīts 4. Mūzes grāmatā 21, 4.9, ja, tie, kas arī pēc tam, lai tagad pasekot līdzi vai izlasīt 4. Mūzes 21, 4.9. Un tas čūskas kodienis bija indīgs, ja, un tad kādā brīdī redzēja, ka šīs briesmas notiek, cilvēki iet bojā, tauta tā kā, atzina, nožēloja, un tad Mūzum lūdza, lai Dievs kaut ko var palīdzēt, un Dievs Mūzum deva šo domu par šo čūsku, ka jāizveido tāda ugunīga no vara čūska, jāpaceļ augšā, ja, tā kā uz koka staba, un tad ik viens, kas paskatīsies uz šo čūsku, tiks dziedināts. Ja? Ja kāds tika sakos, viņš nenomira, bet paskatījās ticībā uz šo čūsku, un tiks dziedināts. Un, protams, ka ne jau ka tā čūska dziedināja, bet Dieva spēks to darīja, un tā bija vienkārši tāds simbols, tāds apliecinājums, būtībā šī čūska, ka es tagad, ka šis Izraēla cilvēks, jā, ka viņš saka, jā, es skatīšos, jā, es izvēlēšos skatīties uz Dievu. Ja? Dievs glābs man, palīdzēs man, viņš noticēja un viņš tika glābs, viņš palika dzīvs. Ja? Un pēc tam viņiem arī Izraēla tautai izrādās, tur vesels leģendas par to čūsku, kaut kādā ziņā kādiem pat varbūt kļuva jau kā tāds elks un tikai par to, bet protams, tas bija šim laikam, un šis rīsnībā ļoti arī šeit tiek salīdzināts pa Jēzu, ka Jēzus ir arī tāpatās, ja, paaugstināts pie krusta, un ik viens, kas ticēs, ik viens, kas paskatīsies uz Jēzu, tiks glābts, iegūs mūžīgo dzīvību. Ja, tad šeit ienāk šī dzīvība caur Jēzu Kristu. Un arī mūsdienās, un arī droši vien, ka tajā laikā, kādu droši vien arī varbūt pat aizgāja bojā, varbūt arī nē, kā tādā ziņā, ka nepaskatījās, ka ļoti mūsdienās bieži arī, visbiežākais teiciens, sabiedrībā mēs dzirdam tici sev, ja, tici sev, es dzirdējuši, nav slikti būt pašpārliecinātām, tādā ziņā drosmīgam, bet tā ideja tici sev, tici saviem spēkiem, tici sev, bet Dievs saka tici Jēzum, tikai Jēzum, ja, tu tur neko tu sevi nevar izglābt, tu neko nevar bet tici Jēzum, ja, tādēļ šodienas aicinājums arī mums visiem tici Jēzum, tikai Jēzum, ja, tici viņam, un nepaliec pie savām spējām, pie saviem spēkiem, un arī tieši tā, ja mēs skatīsimies Kristu ticībā, mēs arī ieiesim dzīvībā, ja.
Un savā ziņā, un vēl tad, jā, interesanti šeit arī pie šiem pantiem tā ir labi padomāt, ka jā, patiesībā Jēzus tika pagodināts 2 reizes. Viņš tika pagodināts pie krusta, tā kā pacelts augšā, un tad viņš, protams, tika pagodināts, jā, debesīs, jā, pagodināts augšā. Tā, šī ir tā debesu godība, kur viņš ir aizgājis. Bet Jēzum bija jāiet caur krustu, jā, un tas arī kaut kādā ziņā arī mums tāda laba mācība, ka nevienmēr, ja mēs atgriezīsimies pie Dieva, nevienmēr viss būs uzreiz, viss sakārtosies, viss būs labi, bet ka mums arī ir savā ziņā jāiet arī, Jēzus visu ir izdarījis mūsu dēļ, bet mums tāpatās ir šis ceļš jāiet, savā ziņā šis krusta ceļš ir jāiet, jānes šis krusts katram, un tikai tad būs godība, ja? Ka reizēm esam dzirdējuši varbūt tādu teicienu, citreiz uz tēkrekliem ir uzrakstīts, ka bez cīņas nav uzvaras un katram bez kafijas, ja, kam kafija garšo, ir tāds kafijas cilvēki ir tāds arī, ka bez kafijas arī nav uzvaras, ja, tad kaut kāda doma bija. Bet savā ziņā vēl tāds trāpīgāks teiciens būtu, ka bez krusta nav uzvaras, ja. Bez krusta mēs nekad neiegūsim uzvaru, šo mūžīgās dzīvību, mēs neiegūsim saviem spēkiem, vai tur kaut ko mēģināsim, ja? Jo būtībā, šis parāda, ka arī, jā, pēc tam tūdaļ par Jāņa 3.16 mazliet ar padomāsim, ka tā ir Dieva iniciatīva, ka Dievs ir atnācis, un Dievs ir atnācis, varētu teikt, jau mūsu tādā pasaulītē, mūsu kastītē, viņš ir ienācis pie mums, lai mūs glābtu, un ka mums nav, mums ir tikai jāatsaucās, mums ir jānožēlo savi grēki, jāuzticās viņam, un mēs tiekam glābti, un Dieva gars mūs veido, un Dieva gars vada, un tas ir Dieva darbs, tas viss ir par Dievu, tas nav tā kā atkal pasaules citās reliģijās, un ļoti bieži arī mums kristīgajā tādā ticībās iezogās, ka man ir tur jāizcīna, man tur ir jāaiziet, man tur ir, kā reizēm mūsdienās arī esam iet, pat varbūt ticīgi vai neticīgi cilvēki, iet svētceļojumos, iet visu kaut kur, lai mēģinātu kaut ko tā kā izdabūt no Dieva, pielabināties Dievam vai kaut ko tādu. Mēs neko nevaram, ja? Kad Dievs ir atnācis pie mums, un mēs tur mums ir tikai un vienīgi atsaukties, ja? Tā kā būtībā šis Kristus krusts ir dzīvības, jā, kā tādā dziesmā, jā, tu pārvērt šo raupjo krusta koku dzīvības kokā man, jā, tā kā, man liekas, arī jums ir kolosāls arī krusts, tāds vienkāršs un tāds simbolisks, jā, tāds, ka tas ir tas spēks, tā ir tā dzīvība, jā, ka tikai caur Kristus krustu mēs iemantojam mūžīgo dzīvību, mēs varam tikt izglābti, mēs varam tā kā, jā, tiešām droši dzīvot ar šo mūžīgās dzīvības cerību. Un 16. pāns, jā, kā jūs teicu, viņš ir viens no tādiem zināmākajiem, populārākajiem. Arī Jāņa 3.16 tiek arī ir, rakstīts gan uz tēkrekliem, gan dažādi projekti saukti, gan visādi uzraksti, kaut kur, kas ir ļoti labi, jā. Tas ir tāds evaņģēlija esence, evaņģēlija kopsavilkums. Un varētu teikt, šie vārdi ir cerības vārdi jebkuram, jebkuros laikos, jebkurā dzīves situācijā, arī tagad ikvienam, ja, ka Dievs tevi ir mīlējis, ja, jo man, tā patīk arī ielikt šeit, ka Dievs pasauli mīlējis, tas tā ļoti liekas ļoti tā vispārīgi, bet ka arī mēs šajā pantā varam tā pārdomājot ielikt, jā, ka Dievs, jā, ikvienu no mums, tevi, mani, jā, ikvienu ir mīlējis, ka viņš ir devis savu vienpiedzimušo dēlu. Ja, tas ir tik ļoti. Un te parādās šī Dieva iniciatīva, ka Dievs ir tiešām žēlīgs un ka viņš palīdz. Un jūdu tautai to bija grūti saprast, un arī mums reizēm to ir grūti saprast, jo mums kaut kā dabiski cilvēkiem gribās ieraudzīt to Dievu, tādu to taisno soģi, tādu bargo, tādu, tik līdz jatikā kaut ko tā uzreiz, ja, tur kaut kas, bet Kristu parādās Dieva raksturs, Dieva būtība, un mēs redzam, kāds bija Kristus, jā. Viņš bija reizēm skarbs un dusmīgs, jā, pret farizejiem, jā, bet pret grēciniekiem viņš vienmēr bija pilns ar žēlstību, viņš teica, es tev piedodu, es tevi nenotiesāju. Nāc, uzticies man, nāc, seko man, atgriezies un negrēko vairs, nāc pie manis, ja? Ka mēs varam ieraudzīt, jā, Dievu kā šo glābjošo, šo mīlošo tēvu, ja? Tāds, jā, reizēm ar mums ir labi padomāt, kādu mēs ikdienā redzam. Ja, arī pat tad, ja mēs kaut ko nepareizi izdarām, vai mums liekas uzreiz, ka Dievs
Dievs tēvs tūdaļ mums tagad nāks ar rīkstu un sados, jo reizēm varbūt mums ir asociācija, kāds bija mūsu tēvs vai māte. Ja? Mēs uzreiz dabujām, kā sacīt, iekšā tik līdz kaut kas bija nepareizi, kaut ko ne tā izdarījām. Ja? Bet Dievs, jā, mēs varam redzēt Dievu kā mīlošo tēvu. Un jā, farizējiem to bija grūti satvert, jā, kā tas var būt, nu, kā var būt, ka Dievs var vienkārši mīlēt, piedot, jā, un ka mēs varam tikai ticībā raugoties uz Kristus krustu un saņemt šo mūžīgo dzīvību. Tieši tāpat arī mēs varētu teikt arī par Latviju, jā, drīz Latvijas svētkus svinēsim, un šobrīd arī, protams, daudz gan jau seko līdzi, kas notiek, un daudz kas nepatīkams notiek gan saistībā gan par politikā, gan par visām šīm konvenciju, gan par dažādām lietām, kas tik tiešām ir daudz, kas nav labs, un daudz, ko mēs redzam, nav pēc Dieva prāta, bet tāpat laikā, neskatoties arī uz grēku un tumsu, ja, neskatoties arī pat tad, kad mēs bijām grēcinieki, Dievs jau atnāca mūs mīlot, ka īstenībā Dievs jau mīl, Dieva mīlestība nemainās. Ja. Tik jautājums, vai mēs atsaucamies un meklējam. Un lai Dievs ir žēlīgs arī Latvijai, arī es domāju, tur jātur lūkšanās Latvijai par valdībām, lai Dieva žēlstība, lai Dieva gaisma spīd. Un gaisma jau spīd, gaisma ir pieejama. Kristus vēsts ir pieejama visiem. Un tik jautājums, vai atsauksies. Tā kā es domāju, ka jā, šī labā vēsts, šis evaņģēlijs ir visiem, pilnībā visiem. Ja? Tā kā gan tie, kas ir par kādām lietām, gan pret, vai tie, kas ir kādā mūsdienu liberālā kustībā, vai kādā, Dieva mīlestība nemainās. Dievs mīl necienīgos, nepatīkamos, vientuļos, nabadzīgos, rūpju nomāktos, arī bagātos, šķietam pašpārliecinātos, ja? Kuriem pašiem šķiet, ka Dieva mīlestība nav nepieciešama. Arī tos, kas nekad par Dievu nav domājuši vai viņu meklējuši. Ja? Būtībā Dieva mīlestība jau nemainās. Dievs mīl un viņš aicina ikvienu atgriezties. Ja? Un Augustīns ir teicis tādus vārdus, ka Dievs mīl ikvienu no mums tā, it kā viņam nebūtu neviena cita, ko mīlēt. Ja? Tā kā izlasīšu vēlreiz. Dievs mīl ikvienu no mums tā, it kā viņam nebūtu neviena cita, ko mīlēt. Katru personīgi vai jums. Arī kādu salīdzinājumu esmu dzirdējis arī, kad, ja pasaulē dzīvotu, ja būtu dzīvojis tikai tu, ja, katrs kāds no jums, vai es, vai kāda no jums māsām, tad Kristus būtu nācis tāpatās. Ja? Kristus būtu atnācis. Ja, tāpat nācis būtu klāt un mīlot, un lai kaut vai viens cilvēks ir būt, ja, tad, lai viņš būtu tikt izglābts. Ja. Un te ir, jā, un arī tā ir labā ziņa, tā ir priecīgā ziņa, labā vēsts, prieka vēsts, kas aicina mums ticēt, uzticēties, un protams, ka vienmēr ir jāpārbauda šī ticība ir patiešām reāla dzīva, kas ienes šīs radikālās pārmaiņas, kas ienes šo atzimšanu no jauna, ja, šo piedzimšanu no augšienes, vai mēs ļaujam, lai Dieva gars mūs maina, arī jau kā pieminēja par šiem, kas ticēja tikai brīnumu dēļ, bet Jēzus viņiem neusticējās. Un arī šeit, šajā lasījumā, ko līdz 21. pantam, te arī sāk runāt beigās par tiesu, ja, ka Dievs savu dēlu nav sūtījis pasaulē, lai pasauli tiesātu, bet lai pasauli tiktu glābta. Ja, tad primārais, ja nevis lai notiesātu, bet lai glābtu. Kas tic, viņam netiek tiesāts, bet kas netic, ir jau spriedumu dabūjis, tāpēc, ka nav ticējis Dieva vienpiedzimušā dēla vārdam, 18. pants. Un 19. bet šī ir tā tiesa, ka gaisma ir nākus pasaulē, bet cilvēkiem tumsība bijusi mīļāka par gaismu, tāpēc, ka viņa darba bija ļauni. Jo ik viens, kas dara ļaunu, ienīst gaismu un nenāk pie gaismas, lai viņa darbi netiktu atklāti, bet kas dara patiesību, nāk pie gaismas, lai būtu redzami viņa darbi, ka tie Dievā darīti. Par šo 18. pantā šie interesanti vārdi, kas netic, ir jau spriedumu dabūjis. To mēs varētu salīdzināt ar tādu, varbūt nav pilnīga ilustrācija, bet kādam no jums varbūt patīk klasiskā mūzika, jā, droši vien patīk.
klausīties kādu Beethovenu vai Hendeli vai kaut ko tādu, jā. Patīk kādam klasiskā mūzika? Ne? Kādam jā. Nu labi, vai vienkārši kaut kāda cita, skaista kāda mūzika. Un jūs ar to klausījušies, dzirdējuši, un jūs viņu baudāt, un prieks par to, un dzirdat visas tās nianses, tos kāpinājumus mūzikā, un cik viņi tur skaisti un tā. Bet uzaicināt kādu mūsdienu jaunieti, kurš vispār nav klausījies, un ko viņš tur atnāks, viņš visticamāk, viņš teiks, kas tas tāds, es tur neko nesaprotu, jā, ko? Un savā ziņā šeit viņš savu spriedumu pats sev pateicis. Viņš būtībā nav gatavs vispār iedziļināties vai mainīties, vai ka viņš vispār nesaprot to mūziku. Līdz ar to, tas, ka tā gaisma spīd visiem, ja, bet tas spriedums būtībā paši sev. Es domāju, daudziem mūsdienās mēs redzam tik daudz kāda ļaunuma, tik daudz grēcīguma notiek. Būtībā viņi paši sev šo spriedumu iedod, ka man Dievu nevajag, man šo gaismu nevajag, es tur neko nesaprotu, es tur pats tikšu galā un tā, es skatīšos tikai uz sevi, ja, bet Dieva vārds aicina skaties uz Kristus krustu, ja. Un tāpēc, un būtībā arī tur nav, Dievs nenosoda cilvēku, ja pat viņš izvēlās, jā, kaut kādā brīdī neticēt. Varbūt kāds no cilvēkiem pēdējā dzīves stundā atgriežās un notic, ja. Vai kā zinām pie krusta, ja, kas blakus karājās šis noziedznieks, arī viņš teica, kungs, piemini mani. Ja es viņam teica, jā, tu būsi ar mani valstībā, debesu valstībā, ja. Un viņš neteica, jā, ka tu vēl neesi iestājies draudzē, tu vēl neesi nokristījies, tu neesi vēl to izdarījis, vai ne? Protams, tas ir īpaši tāds atsevišķs gadījums, bet tāpat laikā atkal reizēm mums liekas, ka tur viss ir jādara, visi tā, ko mēs saprotam, ko mēs saprotam no rakstiem, bet atkal nevienmēr tas viss, tagad visu izdarīsim ideāli pareizi un tikai tād viss būs tā kā labi. Vai arī, piemēram, te arī šodienas rakstvietā, te bija, atcerējos tā, 5. pantā, ka, ja es teicu, patiesi, es tev sapieku, kāds neatdzimst ūdenī un garā netiktam Dieva valstībā, ja šis ūdenī un garā, un te arī ir daudz skaidrojumu, ka ir kādi, kas domā, ka tās varētu būt kristības, un tur atkal tā gara kristība, ja, bet Nikodēms noteikti vēl nebija šajā jaunās derības izpratnē, viņš dzīvoja vecajā derībā, un vecajā derībā ūdens, tas nozīmē šķīstīšanās, ja, kas šķīsta, kas attīra, un ūdeni garā, tas piedzimt no jaunas garā. Un te arī vēl varētu pat paralēls vēl vilkt arī ar Ecehiela grāmatu, jo viņš pēc tam saka, kas tu Izraēla mācītājs, tu nezini. Un Ecehiela grāmatā, kur tiek runāts par 30. Ecehiela grāmatā 36, 25. Tur ir teikti šādi vārdi, kas visticamāk vajadzētu būt saskana ar šo, ko Jēzus saka par to ūdeni un garu. Ecehiela 36, 25 līdz 27. Dievs saka savai tautai, es jūs slacināšu ar šķīstu ūdeni. Ja, viņš saka, ar šķīstu ūdeni es jūs slacināšu, lai jūs topat šķīsti. Es jūs šķīstīšu no visiem jūsu traipiem un no visādas jūsu elku kalpības. Es jums piešķiršu jaunu sirdi un jaunu garu. Es izņemšu no jūsu krūtīm akmens sirdi un ielikšu jums miesas sirdi. Es jums došu savu garu un jūs vadīšu, ka jūs staigāsiet manos likumos un sargāsiet un pildīsiet manas tiesas. Tad Dievs jau apsola, ja, ka viņš darīja, te ir tas ar ūdeni slačināt, ar šķīstu ūdeni. Ja, un tad visticamāk šis nozīmē ūdeni un garā, ka Dievs šķīsta, un ļoti bieži ūdens tiek salīdzināts arī ar vārdu, ja, kad Dieva vārds ir dzīvais ūdens, tā kā tiks šķīstīts, ja, cilvēks, un viņam tiks dots jauns gars, ja, un te tiks tā jaunpiedzimšana notiks, ūdenī un garā tiks piedzimts. Ja. Un savā ziņā vēl varētu salīdzināt šo, ka ūdenī viens no tādām versijām vēl kā varam skaidrot, kas notiek, ja mēs fiziski piedzimstam, ja, kā es teicu, ka mēs mazi bērni piedzimstam, un zinām, kad
puncītī atrodamies savā ūdenī, un kad nāk dzemdības, ja, kas notiek, šie ūdeņi iziet. Ja. Un savā ziņā fiziskā piedzimšana arī notiek ūdenī, ja, tā kā caur ūdeni, ja, tā kā ūdenī esam ienākuši. Savā ziņā arī tāda laba doma un versija, un savukārt garā tad, kad cilvēks notic Jēzum, kad viņš piedzimst no augšas, viņš iegūst šo jauno sirdi, jauno garu, kas ir apsolīts vecajā derībā. Ja. Tad Jēzus teica šim Izraēla mācītājiem, pagaid, tu taču zini rakstus, ko tu nezini, kas tu Izraēla mācītājs, kas tu nezini. Ja. Tādēļ, jā, lai Dievs svētī, ka mēs varam tiešām tādā ticībā dzīvot, ar tādu drosmi, pārliecību, un ja ir kaut kas varbūt savādāks, kaut ko nesaprotam, uzreiz nenorakstam, nenosodam, jā, tā kā mīlam cilvēkus, jā, protams, mācamies šo patiesību, šo atziņu, bet tajā laikā ne visu varēsim izskaidrot, un skatīsimies uz Kristu, un skatīsimies ticībā, un dzīvosim tiešām gaismā, un aicināsim citus, lai nāk gaismā. Es domāju, tas ir šis Jāņa evaņģēlijs arī liecina, ka arī mums ir arī jāpliecina citiem, ja, ka arī mēs esam tiek nosaukti par gaismu, ka mēs ticīgie esam šī pasaules, ja, sāls un gaisma, lai arī nestu citiem evaņģēliju. Lai Dievs dod, ka mums ir tāds šis gara spēks iet un liecināt, būt par labiem lieciniekiem, ja, ne šajos vienkāršajos laikos, ja, jo, kā es teicu, tik daudz dažādu lietu, daudz dažādu mācību, daudz dažādu izpratņu, dažādas šelšanās, dažādas visādas šīs lietas, kas notiek pasaulē. Lai Dieva gars dod tādu gudrību, tādu pazemību, lai piepildu mūs ar mīlestību un tādu pazemību, bet paliksim pie šīs vienkāršās ticības Jēzum, bet tajā laikā pārbaudīsim, vai šī ticība man tiešām ienes šos atgriešanās augļus, vai mana sirds mainās. Ja kaut kur varbūt kaut kas ir apstājies, varbūt kaut kas, tad atkal mēs varam lūgt Dievs piedod man to, vai to lūdzu atjauno man, Dieva gars vadi man tālāk. Es ticu Tev, Jēzu. Paliksim šajā evaņģēlijā, šajā gaismā, lai Dievs svētī.